Re, viss ēters ir te! Mēneša otrajā pusē Rīgā uz sanāksmi pulcēsies NATO valstu ārlietu ministri. Viņu vidū būs arī ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens. Sanāksmes laikā tiks pieņemti dažādi lēmumi, tiesa nemilitāros jautājumos, jo tas nav tieši ārlietu ministra pārziņā. Gan par būtiskākajiem NATO ministru tikšanās jautājumiem, gan arī par ANO klimata konferenci, kas šajās dienās pulcējusi daudzu pasaules valstu vadītājus. Tūdaļ jautāsim ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar to, ka Saeimas ārlietu komisijas sēdē šodien jums paredzēts ir ziņojums par ārpolitikas aktualitātēm. Varbūt īsumā ieskicējot arī mūsu skatītājiem, ko jūs plānojat uzsvērt kā nozīmīgāko no ārlietu aktualitāšu loka, kas Latvijai pašlaik ir? Tā ir regulāra saruna ar ārlietu komisiju, un faktiski mēs pieskārsimies tam, kas šobrīd laikam ir tas aktuālais. Jau jūs minētais NATO ārlietu ministru. Pasākums, kas notiks novembra beigās, decembra sākumā, otrkārt, neapšaubām, mēs runāsim arī par nākamgad gaidāmo Trīs jūru iniciatīvas samitu, kas ir valstu vadītāja līmeņa pasākums, kam arī Latvija gatavojās. Runāsim arī par aktualitātēm neapšaubām Eiropas Savienībā, gan saistībā ar šo te situāciju uz Baltkrievijas-Latvijas, uz Polijas-Baltkrievijas un uz Lietuvas-Baltkrievijas robežu. Faktiski visplašākais klāsts. Par gaidāmo NATO sanāksmi. Vai tās uzmanības centrā būs kāds viens konkrēts lielais jautājums, vai tomēr tas būs vairākas tēmas, kas tiks diskutētas un apspriestas? Darba kārtība vēl tiek precizēta, bet šobrīd šī laikam būs viena no tēmām bagātākajām ministru sanāksmēm, jo ir sakrājies. Pirmām kārtām diskusija un vadlīniju došana jaunajai NATO strateģiskajai koncepcijai pēdējā tika apstiprināta 2010. Gadā, kad situācija pasaulē un Eiropā bija pavisam savādāk. Tas notika Lisabonas samitā, kur vēl notika arī NATO-Krievijas augstākā līmeņa pasākums. Tagad skaidrs, ka šajā koncepcijā būs jārunā un jārāda virzieni, kā tikt galā ar hibrīdu apdraudējumu, ar tādu valstu kā Krievijas un Ķīnas rīcību. Ķīna faktiski visticamāk būs pirmo reizi minēta šajā koncepcijā, kā arī NATO riska faktors un vēl vesela rinda citi jautājumi. Otra lieta – diskusija par tām mācībām, kas ir gūtas Afganistānā. Trešā lieta – mums ir paredzēta arī saruna ar Gruzijas un Ukrainas ministriem par to, kādā veidā atbalstīt šīs valstis. Un vēl arī par reģionu drošību, protams, par Rietumu Balkāniem un par bruņojumu kontrolas sarunām. Saraksts ir milzīgs, bet es izceltu, ka strateģiskās koncepcijas apspriešana, vadlīniju došana ekspertiem, lai viņi sagatavotu tekstu valdību vadītājiem apstiprināšanai nākamgad, tas varētu būt tas galvenais pienesums. Vai plānots runāt arī par pašu NATO dalību valstu attiecībām, tā teikt par NATO attiecībām iekšienē? Jo ik pa laikam dzirdam gana tādas satraucošas, saviļņojošas ziņas, piemēram, pavisam nesen Turcijas prezidents solīja pārtraukt veselai virknei vēstnieku iespēju uzturēties Turcijā. Pēc tam gan šis lēmums tika atcelts, izraidīšanas lēmums, bet tas iezīmē zināmas bažas. Neapšaubām, ka ja ģimenē ir 30 locekļi, tad ik pa brītiņam kāda diskusija, kāds sasāks vārds sanāk. Ļoti reti, bet dažreiz sanāk arī kādas domstarpības, kas tiek iznestas pie kopējā galda, bet es neizslēdzu, ka šī ministra sanāksme būs arī platforma, kur divpusēji vairāk valstu ministri tiksies, mēģinās rast risinājumu no dažādām sasāpējušām problēmām. Viena ir jūs minētā, varbūt tā situācija, kāda izveidojās nesen saistībā ar Turciju, bet vēl ir arī zināmas domstarpības starp Franciju, Lielbritānija un ASV saistībā ar Klusā okeānu, teiksim, atsevišķiem jautājumiem un to darījumu, ko septembrī noslēdza Lielbritānija, ASV un Austrālija, kas Francijas pusē nebija pieņemama. Tur gan, teiksim, es domāju, jau pēc prezidenta sanāksmes tā temperatūra ir pazeminājusies, bet šāda veida lietas var tikt apspriestas gan divpusē, var gadīties arī kaut kādā brīdī viņas nonāk kā lai saku, vispārējā apspriešanai, bet to man ir grūti prognozēt. Kā jūs sacījāt, jā, darba kārtība vēl tiek veidot, un jautājumi ir varbūt vairāk nekā būs iespējams aptvērt. Kā ir ar Latvijas
ar mūsu puses interesi šajā sanāksmē? Vai kaut ko var tādu īpaši iezīmēt, kas tieši mums būtu svarīgs, ko arī jūs akcentēsiet un ko mēs varbūt arī kā rīkotāja valsts varam izgūt no šīs tikšanās? Divas lietas neapšaubām, faktiski trīs lietas. Neapšaubām strateģiskā koncepcijā mēs gribam redzēt, ka NATO pamata funkcija ir savu dalību valstu aizsardzību. Balstoties uz to, tas nozīmētu arī NATO attiecīgi šo misiju, kas ir Baltijas valstīs un Polijā pagarināšana. Mums ir svarīga arī diskusija ar reģionu valstīm tādām kā Somija un Zviedrija. Tās nav NATO dalība valsts, bet ir cieši saistītas. Trešā lieta pēc zinām pārtraukuma. Vēlreiz, var gadīties arī precizējumu pēdējā brīdī, jo darba kārtība parasti apstiprina galīgi diezgan vēlu un to dara visi NATO dalību valstu vēstnieki. Bet arī tas fakts, ka pēc zinām pārtraukuma varētu būt tikšanās ar Gruzijas un Ukrainas ārlietu ministriem. Diskusija par to, kā NATO var atbalstīt gan vienu, gan otru valsti, sevišķi ņemot vērā, ka atkal pie Ukrainas robežām ir novērojama Krievijas militāro spēku koncentrācija. Runa par tā saucamu atvērto durvju politika ir tie jautājumi, kurus es gribētu minēt arī, kas mums ir būtiski. Bet ne tikai NATO sanāksme, protams, aktualitāte, nemainīga aktualitāte, jau ilgāku laiku ir arī situācija pie Baltkrievijas robežas. Par to regulāri arī stāstam, un tā, piemēram, nesen apkopotā informācija liecina, ka kopš 10. augusta, kad Latvijā tika noteikta pierobeža ārkārtas situācija, no robežas šķērsošanas atturēti 2000 cilvēki, nelikumīgi iekļūšana aizturēti vairāk nekā 400. Daudz publiskajā telpā izskan jautājums, vai Eiropas Savienība kā tāda dara pietiekami, lai tiešām kopīgiem spēkiem risinātu un risinātu efektīvi šo krīzi? Eiropas Savienība tiešām gan ar diplomātiskiem līdzekļiem strādājot ar tām valstīm, no kurām faktiski šīs migrācijas plūsmas bija, ir darījis daudz. Diplomātija tiešām ir strādājusi Irākā, diplomātija ir strādājusi vairākās Afrikas valstīs. Un tas, ka relatīvi tā situācija nav dramatiski pasliktinājusies, ir diplomātu panākums. Tā lielākā diskusija, kas varbūt arī ir vairāk izskanējusi un kas atkal rada tādu zināmu iespaidu, ka nav pietiekama atbalsta, ir šī diskusija Eiropa padomē par infrastruktūras, ārējās robežas infrastruktūras finansēšanu. Līdz šim Eiropas Savienība nav finansējusi. Tā ir bijusi diezgan tāda skaidra politika. Domas dalījās par to, vai Eiropas Savienībai būtu jāinvestē ārējās robežas izbūvē. Nu, mana pieredze ar Eiropas Savienības diskusijām liecina, ka paiet laiks, kamēr kolēģi aptver, ka politikas ir jāmaina. Tā mums gāja ar dezinformāciju, pagāja daži gadi pirms no tādām, pat es teiktu, histēriskām dažreiz diskusijām par vārda brīvību. Mēs taču neko nevaram ierobežot. Nonāca pie tā, ka faktiski mūsu pašu institūti vērtības tiek izmantotas pret mūsu pašu, teiksim, pamatiem. Šeit arī es domāju, ka jā, pirmā diskusija parādīja domu dažādību. Tas nenozīmē, ka jāmet darbs pie malas, ne taisni otrādi ar līdzīgi domājošām valstīm. Mēs turpināsim strādāt un mēs jau redzam, ka, piemēram, tai pašā Vācijā ir parādījušies arvien vairāk cilvēki, kas ir ienākuši caur Poliju no Baltkrievijas. Mēs redzam, ka arvien vairāk valsts sāk šo saprast. Un tas varētu jau arī vairāk mudināt, palīdzēt saprast, jā, ka bet, reāli sastrās. Tā jau arī nav tikai problēma uz austrumu robežām. Tā jau ir problēma arī uz dienvidu robežām. Tikai, nu, teiksim, ja jums ir vidusjūra un ļoti daudz salas, tur ir grūtāk to infrastruktūru izbūvēt, tur ir citi paņēmieni. Bet tātad bet jūs prognozējat, ka pēc kāda laika Eiropas nostāja varētu mainīties un Eiropa iespējams varētu palīdzēt ja mēs finansēt pietiekami aktīvi visi kopā, kas ir ieinteresēts valsts, vien pat Latvija te neko nepanāks, bet ir pietiekami daudz valsts, kas ir ieinteresēts ļoti aktīvi strādās, es domāju, šī politika mainīsies. Diemžēl tas nenotiks nedēļu vai mēnešu laikā. Tāpēc es teiktu tā, mums sākumā ir jāizdara viss, lai investētu pašiem savus robežu nostiprināšanā, bet būsim arī realisti, šīs robežu infrastruktūra, pat tad, kad viņi tiks pabeigti, viņi nemitīgi būs jāpilnveido. Un tur vienmēr būs nepieciešams papildus finansējums. Tā kā es esmu nesolījuši neko rīt vai līdz gada beigām vai nākamgad, bet es arī neesmu tik liels pesimists, lai teiktu, ka viss šī tēma ir jāslēdz. Šī tēma tikai ir sākusi uzņemt apgriezienus.
Eiropas Savienība nenoliedzami ir viens no mūsu būtiskajiem partneriem, bet tradicionāli viens no būtiskajiem starptautiskajiem partneriem, protams, Latvijai arī ir bijušas Amerikas Savienotās valstis. Aprit gads kopš notika prezidenta vēlēšanas, Joe Bidens ir ASV prezidents. Kā jūs raksturotu mūsu Latvijas un attiecības ar ASV Baltānāmu administrāciju? Bieži uzdots jautājums, un es arī bieži sniedzu vienu un to pašu atbildi. Mūsu attiecības neatkarīgi no tā, kādas partijas prezidents ir Baltajā namā vai kādas partijas vairākums ir kongresā, ir nemainīgi labas. Mēs arī paredzam, ka pirms šobrīd notiek sagatavošana, protams, atkal var visu pasaulē notikt, bet pirms NATO ārlietu ministru sanāksmes būs arī divpusējā ASV valsts sekretāra vizīte, kur mums ir gana daudz arī divpusēju jautājumu. Es arī tikko biju Vašingtonā. Es teiktu, tiešām tās attiecības gan drošības jautājumos, gan politiskajos jautājumos ir labas, kur mēs tagad gribētu koncentrēties vairāk uz ekonomisko sadarbību, investīciju piesaisti, un tur mums varētu palīdzēt šis, tā saucamais, trīs jūras samits, investīciju fonds un ASV ieguldījums. Nu, ties par Amerikas uzticamību dažādās attiecībās šis jautājums ļoti skaļi izgaismojas tajā brīdī, kad ASV izveda savus spēkus no Afganistānas, un tad publiskajā telpā arī izskanēja jautājums par to, cik mēs kā Latvija varam būt droši par šo tradicionālo sabiedroto, ka nekad nekas nemainīsies. Redziet, jā, mums parasti pēdējā laikā ļoti patīk sāsināt un taisīt drāmu sevišķi jau ekspertiem, sevišķi jau žurnālistiem, kas varbūt pat nav bijuši īpaši klāt tajā lēmuma pieņemšanā. Nu, piemēram, viens mīts ir tas, kā ASV vienpusē lēma par karavīru izvešanu. Nē, tas bija NATO lēmums. Tas bija kopējs ārlietu aizsardzības un arī valstu vadītāja lēmums, ka mēs no Afganistānas aizējam. Tur ir savas problēmas un kļūdas bijušas, teiksim, novērtējot, cik ātri talibi varētu pārņemt varu un kā šo darīt. Bet tajā brīdī, kad es dzirdu, ka, teiksim, nu, šis bija vienpusējs lēmums, kā es vienā uzticams, es tomēr atgādinu, ka tas bija NATO lēmums. Bija problēmas, varbūt, atsevišķu analītisku jautājumu lietās, bet otra lieta, visas ASV administrācijas, visi politiķi ir uzsvēruši, ka to, teiksim, attiecīgi uzticība NATO 5. Panto Ziemeļatlantijas līguma aliansē ir nemainīga, un man nav pamata šo apšaubīt, taisa notrādi, mēs arī Vašingtonā apspriedām jautājumus par plašāku ASV iesaisti, un es nevilktu šāda veida paralēles ar Afganistānu, kur bija pilnīgi cita situācija, pat ja varbūt kādam gribas no tās arī ko drāmu un vilkt šīs paralēles. Sarunas noslēgumā burtiski divos vārdos par gaidāmo NATO sanāksmi Rīgā. Kā to izjutīs pilsētas iedzīvotāji? Cik liela būs, kādi būs šie loģistiskie procesi, drošības pasākumi? Vai tas ierobežos mūsu ikdienu kaut kā citādāk padarīs? Vai tomēr ne? Darīsim visu, lai pēc iespējas maz to justu, bet gluži nepamanām šis pasākums nebūs. Neaizmirsīsim, ka šeit ir vairāk nekā 30 delegācijas. Dažiem no kolēģiem ir īpaši arī drošības pasākumi, bet ziniet, tieši pirms 15 gadiem Rīgā bija NATO valstu un valdību vadītāju samits, tad Rīga faktiski bija 4 dienas slēgta. Šis nav tas gadījums, Rīga netiks slēgta, bet diemžēl, un es par to varu tikai atvainoties, zināmas satiksmes ierobežojumi, zināmas neitības diemžēl būs, jo tik plašs pasākums, man liekas, pēdējo reizi bija Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības laikā, kad šeit pulcējās Eiropas un Austrumu partnerības līderi 2015. Gada maijā. Kāda 6 gadi ir bijis mierīgāk. Nu jā, kāds laiciņš vēl arī mums sagatavoties tam līdz sanāksmē. Paldies, ka atradāt laiku šorīt atnāk pie mums. Paldies. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs rīt panorāmas studijā. Tātad šodien viņš arī stāstīs Saeimas ārlietu komisijā par tām aktualitātēm, par ko arī šorīt ieskicējām, gan par NATO ārlietu ministru sanāksmi, gan arī par citiem jautājumiem, tajā skaitā par notiekošo uz Baltkrievijas.